Tā esmu es, mazā taiga, uz lielā krēsla, ar lielo sapni. Es gribēju kļūt par tramvaja vadītāju, bet, ziniet, pret nelaimi nav vakcīnas. Tā mans sapnis par tramvaju palika tikai sapnis. Tas nozīmē tikai to, ja tu nevari dabūt savu sapni, varbūt ir laiks pamosties. Un ziniet, pārstāvēt Latviju Londonā itin nemaz nav slikti. Tu esi. Tu vari. Citadele.